Labdien! Mēs esam iebraukuši pavērot Rāznas saulrieti. Vidēji garais ceļš mums ir galā. Un rītā mēs varētu pārbaudīt Rāznas resursus. Jānis mums parādīs labākās vietas. Eholot iespējams es izslēgšu, ja viņš pagaidām neiet. Nu, jāmet ir uz Mākoņkalnu, atceries, jā, arī rīt. Šodien un rīt. Te, kur ir Mākoņkalns, un tur mēs metam. Ok. Nu jā. Tad es metu uz Mākoņkalnu. Līdz rītam. Jā, bet baigi labi lido. O, tur ir tā fiška. Mēs bišķiņu samuldējām. Jānis samuldēja. Ko tu domā? Mums ir pirmā vakara līdaka. Atbraucām saulrieti skatīties. Nu, tāda viņa smuka ir. Nav nevainas. Nav nevainas. Lūdzu. Tā viņas te viss speld? Jā. Un ja nav, ja nenokir, tad jāved kaut kur no cita ezera un jālaiz iekšā. Nu jā, tā es dzirdēju, ka tā darot. Labi, labi nakti. Rāznas ezers un Jānis Kupra. Es zinu, ka tu raksti interesantus rakstus un taisi ļoti skaistus pludiņus. Es neesmu balto zivju ķērājs, bet man ļoti viņi patīk. Šodien mums sola 6 līdz 9 metru sekundē ziemeļa vēju. Un tāpēc mēs mēģinām ātri tagad aizbraukt uz pretējo krastu un tad pēc tam, kad jau kaut kā apakaļ atsūt. Ātri. No priekš, mums jau kaut kāda 6 km/h bija. Ar diviem priekšā ar to motoru un ar šito. Mums ir quattro laiva. Rāznas ezers ir otrs lielākais ezers Latvijā pēc platības, bet pirmais pēc tilpuma. Tā sanāk. Te visvairāk ūdens ir. Tieši tā. Un zīvis? Arī visvairāk. Man arī tā liekas. Vakar mēs kaut kur aizbraucām, kaut kur un pēkšņi bija zivs. Pēkšņi bija daudz zivju. Jā, un grīvā tur bija pavisam daudz. Jā, brekšs nārsto. Baigi skaists skats ir, ja to var redzēt. Un šodien neko pārbaudīsim Rāznas resursus. Nekādas man ambīcijas nav. Es gribu noķert pirmo... Deplicināsim resursus. Jā, gribu noķert pirmo Rāznas līdaku. Breks es noķēru 2 gadu atpakaļ, laikam ziemā. Bija ļoti interesanti tie breki šeit plēsīgie. Viktoram patiktos jau noteikti. Kas mums attiecās pa makšķerēšanu Rāznas ezerā? Vajag makšķerēšanas karti. Parasto to, ko vajag Latvijas, visā Latvijā. Licences speciāli šeit nav. Tad būtiskākais ierobežojums, kā es teicu, nevar ar iekšzemes dzinējiem braukt. Un kur mēs aplikācijā varam redzēt 2
divi lielie līči ir, kas ir cieti līdz jūnijam 1. Tādi baigie lielie, vai ne? Vidusmēra ezera lielumā Latvijas. Jā. 100 hektāru. Tagad mums taku ziņas ved uz baigo. Uz vietu ar apzīmējumu Kīši. Jā, 6 Kīši. man vēl tikai vajadzētu ķīšas un dēles. Tas būtu pavisam labi. No. Un tas ir aparāts, to es saprotu. No. Nav nekāda sākstīšanās. 2000. gads izvēlēt. Jā. Skaisti. Un strādā vēl joprojām. Tā, šitā te mēs brauksim. Mēs jau esam bedri. Jā, tev ir? Jā, reku ir. Rekur aizgāja bedri. Tā. Nevajag to augstu, tur ir tā. Nē, nu interesanti, ka tu bedres vidū. Šeit vairāk Cik šitā liela bedra? Arī te ir tāda prībedre, pirms lielākas bedres. Un starp viņām ir tāds pauguriņš. Notap to pauguriņu. Nu, es uz turieni metu, es tev ieteicu uz turieni metā, tu metā tur, es pamētos tur, kur zivis ir. Uz priekšu mest? Nu, nav teiks. Visapkārt paliek seklēts, pēc metriem 20. Ja mēs pieņemam, ka mēs esam vidū bedres, to jau nevar tā zināt. Kaut kāds asarīšs varētu paķert. Jāuzliek mazāks svariņš. Smagu. Te jau nav tāds, nav tik traks tas pūtiens. Zivs? Kas? Jā, maziņi. No. Un tu teici, ka nav asari. Pasties tā kāds skaists asarīt. Šeit dažreiz strāpājas. Nu, skaisti, nu. Es esmu tikai priecīgs. Skaists asarīts. Kaut ko mēs tur mētājam. Nu viens asarīts ir, jā. Vajadzētu vismaz vēl vienu līdeciņu, ko. Tā jau būtu. Breksu mēs redzēsim tāpatās kamerā, un tad ir noķerts būs asarīts un līdeciņi. Bet, nu jā, tā jau ir, ka tā... O, man tur... Zini, kas tas bija? Tas bija asarīts. Nē, izslēgts. Kas? Izslēgts. Nu, pēc copas likās, man bija copa tikko. Nē, viņas tik maigi, viņiem īpaši vējā. Tas arī vispār nesīdās. Bet, nu, te viņa bija maza zivs, jo es viņu jūtu. Ja tev ir mazā, tad tu drīzāk laudītis bija. Varbūt kaut kas man, nu, viņš tāds jutās. Bet zini, varbūt arī tieši otrādi liela vidē. Kad no aizmuguras viņa stumj jau to mānekli, tu nejūti copi. Nē, es tieši jūtu, ka viņš tur tād Tas ir dažreiz tā viņam ļoti liela vide.
Nu, varbūt, ka tā ir ļoti liela līdekļa. Nu, redzi, gan arī es te runāju, jau tev tik pie savas līdekļa. Tu pateici, ka vajag līdekļu Nu, vajag, jā. uzreiz paņēmi. Tieši tā bija. Mēģinām uz mikroviņu. Nu tā jau nelikumīgi. Nu, šitas ir nelikumīgi, jā. Tā ir klāļus arī varētu. Es kā gribu, saudēt. Nu, šitas tāds iztajās tāds, jā, vai nu. Bet, nu, ko tur var spriest? Tu jau nevar spriest par tām zīvīm, ko tu neesi izjūtas, vai ne? Vienmēr aiziet lielākā un kas nu vēl tikai. Neko, mēģināsim kaut ko te vēl darboties. Tagad nosacīt mēs esam aizvējā, skatos, ka tur jau vispār baltiem galiem. Tad diezgan ir tā, jā. Rāzni. Labi. Mums vajag breksi, ko? Au! Šitien saistībā ar tādiem vējiem, te nav kādi tur aizgājuši bojā, noslīkuši? Nu tā katru gadu saka zvejnieki, ka katru gadu paņem pa cilvēkam rāzni. Tā tāda nodeva. Jā? Gandrīz vai norma. Jo es tā domāju, uznāk kaut kāda vētra un tev izpūš ārā. Nu, ar airiem tur vienā brīdī nemaz netiec apakaļ. Reizes nodarbojos ar glābšanas darbiem. Tu, jā? Jā, tas ir baigais tāds, ir, jā. Bet glābēji te kaut kādi ir? Nu, gluži nē. Kādi glābēji? Ko glābt? Mēs esam vienīgie. Nē, nu kāds tur ir iepūst un vismaz... Ja tu viņam maksās, alga būs. Tad nav te glābēji, te grib teikt? Protams, ka nē. Viņi ir ugunsdzēsēji, ne? Nu, ugunsdzēsēji, jā. 15 minūtes viņiem braukt no pilsētas, nu nav. Jā, nu bīstam te tāda. Te jau mēs esam... Ļoti bīstam. Mēs esam, principā, viss lielākajā aizvējā, kurš kāds te var būt. Tur tā jau ir var redzēt. klusākā vieta ezerā. Viss klusākā, jā. Brīdien, ka iepūš, arī labi tāpatās. Ka mēs esam ierobežot arī teritorijā. Bet, nu, ņemsim uz pacietību. Opā. O, reku, tam ir zivs. Bet tu zini, kas bija par iemeslu? Jā, viņš nofilmēja to iemeslu. Pamainīja uz minimālas izmērus. Tāda pati standarta līdzekļa. Nu, tas jau ir labi arī, ka standarta līdzekļi. Labi, atvilc viņu te šurp, paskatīsimies, kāda tad tev izskatās tā standarta līdzekļi. Piejaut viņu šurp. Tu gribi, lai es viņu paņem, jā? Knābītī bišķiņ. Labi. Izdari man pakalpojumu. Atbrīvo viņu. Paskaties. Šitādi te. Es kādu uzliku šitāda vietā. Nu jā. Nosrādāju. Ko mēs te varam paskatīties? Es redzu, kur līdeciņa un autors. Pat nezinu, vai mēra. Bet redz, kāda viņa te noaugusi ar tārpiņiem ir. Guļ viņa pa tajā brekšu bedrē laikam. Ja, ne? Labi, laidīsim vaļā. Jā? Jā. Nu, mēs jau varam braukt mājās. Līdaki ir, asaras ir. Kam breksis paliek? Nu, vēl mēģināsim breks varbūt noķert.
Jā. Ja, nu tagad jau atkal nākamais. Tagad vajag vienkārši lielāku noķert. Tieši tā. Jā. Mazākajā nav. Nemēģi būt. Šitā bija tāda, nezinu, varbūt būt, ka bija mērā, bet nezinu. Gan jau, ka bija tāds knapais. Nu, bet, ka mēs esam bišķiņi ierobežo teritorijā, tas jau ir labi, ka tā ir. Tu mūsu gids tu paēdīs, padzers. Un būs. Kas tev tur ir pa brīnumiem? Vīdacējs. Šitā jau pat mērāja. Un kungam paņemt, ja? Man jau nav vajag. Nu, te ir tā, ka Gits ķer, Armans uztver, jā, Armans ņem. Un sanāk tā, ka mums tas vējš te bišķi izdzina krastā, pusdienu pauzītē. Un reko Jānis atrada, ieraudzīja kaut kādu savu veco draugu suni, jā. Bet es jau gribēju īsumā pastāstīt par ezeru, ko es arī atradu kādu informāciju. Nu, tādu kopsavilkumu. Tātad vispār jau te ir laistas arī zīves, kur es atradu, kad ir Zandarts 18. gadā un Līdeks 19. gadā, tas sanāk ir pagājuši gadu. Nu jā, tā kā zīves jau ir. Īstenībā jau man liekas, kad viņas te ir zīves, nu. Ja mēs kaut kādas dažas noķeram. Vai arī mēs tās 3 klausies noķērām to, ko tu teici? Bija 4, es teicu, ir 4. Nu tad mēs vēl vienu noķersim. Nu labi, tas tā, bet skatos, ka pagājuši gadu bijis Bioru institūta pētījums. Pat ne pētījums, bet zivsaimnieciskais raksturojums ezeram. Un, kas interesanti, ka viena no rekomendācijām ir, ja mēs gribam makšķerēšanas attīstības veicināt, tad viņi rekomendē, ka varētu arī atcelt aizliegumu tajos līčos copēt no 1. No māja. Un attiecīgi arī atļaut iekšzemes izmantošanu šajā ezerā. Nu, protams, man kā makšķerniekam jau tas būtu tikai patīkam, un tad mēs te par šito briesmīgo vēju nepērtos tā kā pīles. Nu, kaut kā tā. Cerams, ka, protams, katrs skatās savās interesēs, bet es kā makšķernieks, protams, gribētu, ka es te varētu braukt ar, varbūt, ka vajag kādu, varbūt motoru ierobežojumu vai ātrumu ierobežojumu, ja kaut kāds ierobežojums vajag, bet, ka varētu vismaz pārvietoties ar iekšzemes dzinēju. Kaut kā tā, es domāju, ka mēs vēl aizbrauksim pa ceļam uz kādu vēl vietu, un tā jau skatīsimies. Es domāju, ka vēl vienu zīvi noķersim. This is the hour, the darkest place. Dante's Inferno, the devil's maze. It's a good world. Good world going bad. Rāzni tā konkrēti pasaka, Džeki, varbūt, kad vajadzētu iet krastā.
Paldies Edgaram par vestīti. Šitā esot 300 Newtonu. Visi 3 mums noturēja, saka. Bet vispār šitajā ezerā bez vestes labāk nevajadzētu braukt. Tas arī nav pēc noteikumiem. Man sāk patikt tagad klausies. Ir kaut kāds ekstums, jā? Jā. Tā ir tā cīņa. Šito netīro nodarba mikrodžigiem jau es esmu piemirsis. Āķis ir drusku pa lielu. Mēs nu pamēģinām. Jā, priekš. Ha! Tas tur pa labu. To lielāko. Tu uzliktu oranžo verņaku. Un rest no manis. Nu, gandrīz skaitās. Tur nokontrolējām. Labi, davai. Ir! Ir! Pēdējais mitīs. Priekšpēdējais metiens. Bet iespējams tas ir breks. Nu, nekāds monstrs jau tur nav. Ir breksis. Es taču jau teicu, ka ir breksis. Viņš baigi nāca tā viltīgi. Tikai neiemet to lietas tur iekšā. Lielais trīnieks ar mazām zivīm. Es jums teicu, ka es gribu breksi dabūt. Bet mums ir kas tas katriks. Kā sanāk? Mazais. Nu, to, ko mēs gribējām, to mēs arī izdarījām. Hei, tu nos! Piedāvā, viņš jau ir šitas ir tāds labs. Cik viņš ir, nu, smuks taču, nu. Saki, ko tu gribi. Nemet ārā, es gribu nobildēt arī. Ja? Es viņu vispār nedomāju mest ārā. Nu tāda tā rāzna ir. Viss. Viss. Čau. Nu, viņš tā maigi palūdz atstāt viesmīlīgos ūdeņus. Rāzna kungs. Rāzna kungs. Bet es skatos, ka tie pludiņi gājuši man labumā. Spriežot pēc manas pēdējās zivs. Tā kā, nu, tā tas vienkārši ir. Rāznas brekšs ir rāznas brekšs. Un īstenībā jau mums viss salikās, ko mēs gribējām. Mēs gribējām 3 zivis noķert, 3 sugas un 3 arī noķērām. Bet, un es esmu laimīgs. Es redzēju rāznas līdeku un noķēru rāznas brekšs. Rāznas asari tu arī redzēju. Un rāznas asaris redzēju, un tas bija baigi skaistais. Un es teiktu, ka es tos rāznas asaris un rāznas līdekus labprāt vēlreiz redzētu. Gan jau. Kaut kādā. Tā kā, nu, forši. Bet bez tiem pludiņiem es nevaru likties mierā. Pastāst un parāda cilvēkiem, paskaties. Rāznā ne tikai brekšus, kā tu ievēroji, bet arī niedres vēl, vai ne? Brekšus mēs ķeram, niedres mēs neķeram, niedres mēs izmantojam citam mērķim, lai ķertu brekšus.
raudas un ruduļus, ko sirds vēlas vai līņus. Jā. Un lai pludiņi būtu drošībā, mēs viņus bāžam latvāņu futlārī. Latvāņu futlārīt. Te ir niedres pludi salikti, redzi? Vari pats paskaitīt, kamēr es stāstu, cik ir tur posmu ir. Nezinu. Paskaiti, tur redzam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8 10. niedres posmi un 9 ir spalva, kājas spalva. Antena ir no kājas spalva. Viņi ir atstarošo krāsu, lai baigi porši varētu redzēt, kad saulīt uz viņu spīd. Un skaisti. Jā. Zinu, ka tev Facebookā tev var atrast un, kad gribu šādus te pludiņus dabūt savā. Jā, jūs varat uzrakstīt Jānis Kupra vēstulīti. Jā. Īsu. Jā. Un vispār jūs varētu uzrakstīt, ja jūs gribat palikt pie Rādnes, ir kur palikt. Jānim ir laiva, arī ar elektromotoru. Laivas, motori un daudz pludiņu. Un daudz pludiņu, un daudz brekšu. Jā. Ir līdekas, ir aseri. Nu, forši, ko es gan citu varu pateikt. Nu, man patikās. Bija savādāk kā parasti. Un, Bet tev jau ir ar ko salīdzināt. nu, jā. Citādi drusku, ne? Jā, forši pie jums. Kā es teicu, es atgriezīšos. Nav ko vilkt garumā. Pa pludiņiem var uzzināt sīkāk. Un mēs tiekamies nākamreiz. Vispār ielieciet kādu laiku un vispār pasakiet, ko jūs domājat par cepus garšu un pludiņiem. Ķecerīgi doma, vai ne? Nu, ko var darīt? Čau!